Lai gan mūsdienu tehnoloģijas ļauj veikt fotouzņēmumus ar telefoniem un apstrādāt tās dažādās aplikācijās, tomēr vislielākā vērtība ir īstai profesionāli uzņemtai fotogrāfijai, kas tapusi pie profesionāļiem. Par spīti tehnoloģiju attīstībai joprojām aktuālas ir ģimenes, kāzu, dažādu pasākumu un korporatīvās fotosesijas. Mēs darbojamies jau kopš šī gada 1. Jūnija. Esam ievākušies biznesa inkubātoru telpās, kas ir Ventspils augstskolā, un apkalpojam uzņēmumus pa Kurzemi, Ventspils uzņēmumus privātu personas. Ja vasaras laikā visaktuālākās ir kāzu fotosesijas, tad tagad sarosījušies dažādi uzņēmumi. Piemēram, nesen pie Laura un Ksenijas viesojās basketbola kluba Ventspils karsēja meitenes, kuru bildes varēs aplūkot kluba mājaslapā. Tāpat Windau Studio pakalpojumus izmantojuši Ventspils nafta un brīvostas kolektīvi. Lauris, kurš nāk no galvaspilsētas un Ksenija, kas dzimusi Krievijā, nolēma sākt kopīgu uzņēmumu, kas nodarbojas ar fotopakalpojumiem. Lauris ir fotogrāfs, bet Ksenija palīdz apstrādāt fotogrāfijas, jeb kā to moderni tagad sauc retuši. Tomēr ar to nevajag aizrauties. Svarīgi, lai uz fotogrāfijas cilvēks izskatītos dabiski un varētu pēc tam pats sevi atpazīt. Daudziem datoru apstrāde vispirms saistās ar krāsainu fonu vai neierastiem efektiem. Es gan cenšos šeit retušēt nemanāmi un dabiski. Ja ir izsitums, krunciņa vai cilvēks nav izgulējies, vai arī frizūra nav izdevusies, to visu var nemanāmi labot. Var arī notievēt par kādiem 5 kilogramiem. Ventspilī pēdējā gada laikā fotopakalpojumus piedāvā daudzi šie amata meistari. Tomēr pēc rūpīgas analīzes abi jaunieši sapratuši, ka pilsētā trūkst īstas fotostudijas. Windau Studio savas darbības sākumā nolēma izmantot biznesa inkubātoru pakalpojumus. Tas ir ļoti izdevīgi uzsākot savu uzņēmēju darbību. Biznesa inkubātori tā хорошая возможность для развития собственного Tā ir laba iespēja biznesa attīstībai. Mums piešķir ērtas telpas, komfortablus apstākļus. Studijas īrei ir finansiāls atbalsts. Šeit vispār ir atsaucīga komanda, palīdz pareizi noformēt dokumentus un aptaujas. Jaunās studijas pakalpojumus izmēģināja arī Kurzemes televīzija, un fotogrāfijas būs drīzumā aplūkojums jaunajā Kurzemes TV mājaslapā. Windau Studio dodas arī izbraukuma fotosesijās. Visgrūtāk tomēr ir strādāt ārā, jo, lai tiktu pie skaistas fotogrāfijas, stiprajos Ventspils vējos lūst gan atstarotāji, gan lietus sargi. Bet labi padarīts darbs bieži vien prasa upurus. Es sāku fotografēt savu ģimeni, jo man interesēja redzēt, kā izskatās lietas nofotografētas. Man vienmēr ir fascinējis tas fakts, kā viņas izskatīsies jau fotokamerā vai jau uz bildēm. Un tas bija vairāk tā kā savas ģimenes dokumentēšana. Bet profesionāli es sāku bildēt 2006. Gadā. Es biju ziņaģentūrā Leta, fotoreportieris. Un tad es arī sapratu, ka tas ir jāpadziļināt, jāiemācās, un es devos uz Angliju mācīties arī fotogrāfiju. Fotogrāfs zināmā mērā ir arī psihologs, jo bieži vien cilvēks atnākot uz studiju nobīstas, un tad fotogrāfam jāpalīdz atraisīties. Atraisa lietas, piemēram, ja ņem līdz savas mīļākās mantas vai aksesuārus, tas uzreiz palīdz, kad ir kaut kas pazīstams. Protams, kad ir nepieciešams atnākt arī ātrāk, vienkārši ievisties, parunāt, kādas ir vēlmes. Lai pieteiktos fotostudijai Windau Studio, jums jāzvana uz ekrānā redzamo telefonu numuru. Un norunātajā laikā jāierodas studijā, kas atrodas biznesa inkubatorā inženieri ielā 101. Windau Studio piedāvā iespēju arī citiem fotogrāfijas entuziastiem piedalīties konkursā un laimēt bezmaksas fotosesiju studijā. Vairāk informācijas pieejam mājaslapā windaustudio.lv. Gita Mārtiņsoniņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.